Tā, kas par moments ir Jā. tāds būtībā manā skatījumā, ko atšķirās šī ēka, ja, no 90. gada reketa kā tāda. Ja. Šis ir valsts rekets. 90. Jā. gados bija reketieri, viņi pie tevis Jā. nāca, tu viņam maksāji, viņš tev aizsargāja, aizstāvēja. Ja. Ar šitie pliku izdzērbi, ja. Un paldies Dievam, pasakam, Igor, ir nomirsiet, ir būs labi. Tie mums nepiežūra latvieši. Šajā momentā tie, kas pārstāv šo, nu teiksim, klasi, ja, tai Pareizi šķira kā tāda. Kopumā Pareizi šķirai tautības nav, viņa dievs ir nauda, vara. Un pie kājas mēs esam, priekš viņam esam tādi, kā mēs. Un Bet tur jau viennozīmīgi sēž tādi mani, paši cilvēki, kā mēs, tur tādi mūsu paši senči cilvēki. necīnījās par tādu valsti, nelēja savus asinis, ja. Manā skatījumā, man personīgi ar šo valsti, kāda viņa ir, kuru nevar saukt par valsti, ja, nav nekā saistoša. Man saistoša tikai Latvija, tās teritorija. Mūsu valsts, kādu mēs vēlamies, ir pavisam savādāk, būs pavisam savādāk. Tautai vienkārši, viņai vienkārši nelielā daļā tautas. Protams, viņai roka gar šādiem nolaidušas bezspēcībā, bezcerībā, ja? Bet tajā pašā laikā tie pīkstētāji, čīkstētāji, ja? Kur viņi ir? Pareizi tu saki, sestdiena, svētdiena tikai brīva. Ja? Man pat sestdiena, svētdiena citādi nav brīvs. Pēc tā, mājas ja? Darbs. Tev... Kaspar, nekas nemainīsies. Ja nebūs politisks spēks izveidots, kas Jā. Cīnās, kas cīnīja tos pret sistēmu kā tādu, viņas parazitējošām, teiksim, iezīmēm tādā garā, ja? Visas patreizās partijas, policijas spēki, attiecīgi, iet vienā pavadā. Pats redzi, kas ir Saeimas, viens liels biznesa centrs. Nu, jā. Tauta to nesaprot, tauta saka, tur tie nacionālis, tur nesmakas nav no nacionālistiem. Nesmakas nav, ja? Tīri nacionālis, nekur tālu necīkst, cilvēkam jābūt sociālajā ziņā, sociālajām garantijām vispārējais, cilvēki to ir pelnījuši, nopelnījuši. Tātad kas ir? Nepieciešams nacionālis socialisms. Latviešu izpildījumā. Kaspar, kā viss notiekās, ja? Ko viņiem vajag? Viņi tādu vēlēšanu likumu pieņēmuši, ka aiziet kaut kā viens un vēlēšanas Jā. Notikušas, ja? Ja vairāk kā 50% tauta neiziet vēlēt, tad kaut kas nav kārtībā visā tajā sistēmā. Jā. Tad viņa ir jāmaina. Tie, kas saka, jā, jūs tur Kremlini vai ko tam līdzīgi, ja? Saprot, man kaut kur pie kājas tos esat dzirdējis daudzus gadus, ja? Nākošais moments, ja nopietni lietai pieiet, ja? Cilvēks aiziet novēl. Vēlēšu likums ir tāds, ej vai nē, iznākums nemainās. Bet viņi pasaka tiem, kas gaidā, tauta mūs ievēlēja. Tas ir tā tautas daļa, kas viņiem neuzticās, ja? Un es neievēlēju. Tāpēc, lai viņi nepateiktu, ka tauta mūs ievēlēja. Ja? Un ne jau daudz cilvēki, kas ir tiesīgi vēlēt, neiziet uz vēlēšanām, ka viņi slinki dzērāja vēl un es kaut kas. Ja? Viņiem vienkārši ir neticība. Visā tajā sistēmā vispār, ja viņi saņem, ka tajā nekustamā īpaša nodokļu politiku. Nekustamā īpaša nodokļu politika. Konkrēti tev izdiec par to, tev paņems vēl to, kas pieder tev. Tā kā tas notiekās, jā. Ņemsim kaut par tām pašām, pa degvielu, jā. Šodien braucam un šausminamies, ka degviela cena uzkāpus vēl augstāk, jā. Lietuvā, Igaunijā, ceļa nodokļus vispār, ja pieredzams pie degvielas. Un tad viņam degviela visi lētāki nekā Latvijā. Jā, ir. Es biju Bet tā ir. Tā ir patiesība, jā. Kas mums sēž. Viņi faktiski visi tiesājumi, kas tos likums pieņem. Viņi likumi ir prettautiski. To, ka Šiškins, teiksim, ir traks vai valniskās, tas ir skaidrs, jā. Tikai kāds izpaužās tur. No jūsu nodokļiem. Eka policijas darbinieki, nav svarīgi. Policijas, rosīs policija, jā. Ko viņi dara? Jā. Karoks, teiksim. Tās viņi nepiesīsies simboliski, jā, tā mūsu labklājības zīme. Pa iepriekš jau mums piesaist būs tiesas prāva, jā, par Rombiņā, kas ir nākošais. Viņam nav ko darīt laikam, viņi raksta. Jā. Tiesai papīrs, visu pārējo taisa protokols, jā, va tā jāiziet mums līdzekļi bezjēdzīgi. No. Mums darīt nav ko pa tiesā mazāties. No. Noteikti pozīcija. Jā. Es gribētu vispār griezties pie savas tiesneses, kas man pēdējā reizē tiesāja par ieroža glabāšanu kā tādu, ja, kur saps faktiski ir nesaps, bet droši vien policija safabricēja lietu. Man, līdz ar to tas bija pamats, lai es slēgtu Gustavu Celmiņu centru kā biedrību. Ja. Viņa man tā mātišķi pateica, Šiškina kungs, bet tomēr vajadzētu citām metodēm. Un tagad man jautājums pie viņas. Jā, es piekrītu. Bet viena no tām metodēm ir savākt referendumam 155 tūkstoši notariāli apcināt paraksts. Cik tas reāli ir iespējams? Pētīciju rakstīt,
Tā petīcija būs tas pats variants, kā vardei, vardei savu petīciju, lai stārķi neapēstu, aiziet pie stārķa, ar stārķiņu apēda visu petīciju. A kur te ir? Izēja no situācijas. Kādas ir mūsu tiesības? Mums vienkārši viņa nav. Tiesības atņēma, jā. Es uzskatu, ka esmu šobrīd esmu pat ļoti izturēts. Jā? No, pagaidām, jā. Pagaidām. Pagaidām es ģimeni varu pabarot, jā, bet nu, ja es nevarēšu, tad... Ar izstiept roku es neiešu. Atbildēju. Jā, atbildēju, pēc kaut kāda laika ar atnāc no viņiem atbildē. Vienkārši nepatēma, vienkārši atrakstīšanās. Tikai atrakstīšanās, jā. Nu, tagad nākošais posms, ko mēs veiksim attiecīgi. Kā ministrs teica, mums ir pierādījumi, ka drošības policija spēja ietekmēt un valsts policiju. No malas, teiksim, attiecīgas personas, biedrības. Es te gribu sagaidīt pēdējās tiesas materiālus, iepazīties ar viņiem. Un tā kā... A to jau nenomierināsies. Mēs esam nenomierināmi. Mums nebūtu, ja valsts viss būtu kārtībā.